Čau, Gundar! Čau! Nu, kā iet? Labi! Kā tras? Tras laba, bet nu grūti. Grūti šodien? Īstis uz beigām, bet grūti it kā nav. Pirmajā braucienā kaut ko baigi visu laiku vārtījies un kaut kas tur tev īsti negāja. Kas bija pa lietu? Bija tā, ka startā nokritu, paliku viens no bēdējiem. Cik varēja noķēru, bet nu ar to viši izrubījos un paliku desmitais. Man vēl viens nokritu pie tam. Nu, tad vēl dažos vārdos, kā vērtē vispār šitāds super sprints sacensības, 5 apļi un 3 braucieni, kā tev tas patīk? Tas man patīk īstumā ļoti, jo vismaz intriga lielākas skrītājiem ir interesantāk un mums pašiem vismaz interesantāk. Spēks pietiek? Jā. Var ritīgi izskrieties no sirds? Tiešām var izskrieties. Ok, paldies tev, lai tev veicās. Thank you.
istabā, kur ir domās. Jā, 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 jā